šai nedēļai ir padomā izmaiņas laika apstākļos beidzot un Vidzemes ziemeļaustrumos redzams alūksnē jau snieg un vēl arī Balvu, Gulbenes, Rēzeknes, Ludzas novadā temperatūra ir ap nulli, parādies neliels sniedziņš uz zemes ir izveidojusies balta sniega kārtiņa pagaidām gan tā vēl nav izmērām ir mazāka par 1 cm, bet arī dienas gaitā Latvijas austrumos sniks un šorīt līdz ar to braukšanas apstākļi atsevišķos ceļa posmos ir pasliktinājušies, lūk ceļa kartē redzam viens posms Vidzemes šosē galējo ziemeļaustrumos pie Alūksnes, kā arī ceļš no Rēzeknes līdz Krievijas robežai ir ar pasliktinātiem braukšanas apstākļiem, ir aplidojumi ziņo Latvijas valsts ceļa un nedaudz sniedziņu uz ceļa. Gaisa temperatūra šobrīd no 0 plus 2 gradiem Latvijas austrumdaļā līdz 6-7 gradiem piekrastē, pārējā valstī gan kā redzams vēl bez izmaiņām nomācies salīdzinoši silts rīts un lietains un lietaina būs visa diena, lietus būs ilgstošs un Latvijas ziemeļaustrumos arī dienas gaitā turpinās snigt slapš sniegs. Mazāk nokrišņi būs Kurzemes dienvidrietumos, bet tur vienalga nav cerību šodien ieraudzīt sauli. Putīs ziemeļa rietumu vēju piekrastē brāzmas ap 10-13 metriem sekundē un temperatūra dienas gaitā īpaši augstāk nekāps no plus 1 plus 3 grādiem austrumos līdz 7 grādiem piekrastē. Rīgā līdzīgi apmācies laiks ilgstoši līņās un gaisa temperatūra visu dienu būs ap plus 5 plus 6 grādiem.